Labdien! Mani sauc Daniels. Es jums pastāstīšu, kā uztaisīt ķirbja krēmu. Vajadzīgi divi citroni, 8 āboli, ķirbis, cukurs, saldais krējums, rozīnes, želatīns, kanēlis, āboli un jau ķirbi. Vispirms mēs notīram ķirbjus no mizas, sagriežam, tad mēs viņus smalki sarīvējam. Mēs vēl arī sarīvējam sagrieztas ābolus. Un tad, kad viss ir sagriezts, mēs ņemam šo visu sagriezto un liekam saltēties ar sviestu. Tagad saltējas ķirbis ar ābolu. Kamēr saltējas ķirbis, mēs tikmēr varam sakult putukrēmu. Uz puslitru kādas 5 ēdamkarotes cukura. Un es maisīšu speciālā traukā. Uz 100 miligramiem 1 ēdamkarota. Pirms gatavošanas vajag arī pievienot sviestu. Masa ar sviestu. Saltējoties, mēs pievienojam rozīnes. Saltēšanās laikā mēs varam sarīvēt citrona miziņu. No citroniem, lai varētu miziņu sarīvēt, vajag aso rīvi maziņu. Tā mēs viņus sarīvējam. Pārgriežam uz pusēm un izpiežam no citrona sulu. Tagad mēs no sagriezta uz pusēm citrona spiedīsim no speciāla aparāta sulu. Kad tas ir izdarīts, mēs to visu pievienojam varamajai masai. Mēs varam pievienot citrona sarīvētu mizu, rozīnes un citrona sulu. Tagad mēs pievienosim želatīnu ūdenim. 2 pakas. Jāuzbriedina kādas 10-15 minūtes. Atgādinu. Šajā masā ir ķirbis, sarīvēts, ābols, rozīnes, citrona miziņa, citrona sula. Un, kad tas viss ir ielicis, mēs varam likt klāt želatīnu. Kad želatīns ir pievienots, atkal maisam viegli. Tad, kad viss ir pievienots, kad taisās viss un ir saldais krēms sapulcs, mēs jau varam, jau agrāk, ja grib, var ielikt želatīnu karsēties līdz uzbriedinām. Pašās beigās, kad viss jau ir uzvārījies, mēs varam izņemam masu, ieliem kādā traukā ar putukrējumu un visu viegli iecilājam. Ēdienu iecilājam ar mīlestību, lai ēdiens būtu garšīgs. Kad viss ir iecilāts, mēs ieliem trauciņos un gaidam, kamēr atdesē. Varam arī rotājot pievienot kanēlu vai ko vien grib. Esam fināla taisnē. Trauciņos ir saliets ķirbju krēms. Gan lielos, gan mazos var. No visas masas var ļoti daudz saliet. Kādos 2 šādos traukos vai pat vairākos šādos traukos. Un, lai varētu ēst, ledskapī ir jāieliek 4 stundas stāvēt un pēc tam var dekorēt, kā gribat. Paldies par uzmanību, labu apetīti!